Labrīt, labrīt, labrīt visiem! Un šīs dienas Lenormand dienas vēstījums šodienai, 18. oktobrim. Un tā skatāmies. Nu šodien visnotaļ būs izšķiroša, kā arī ļoti, ļoti svarīga diena. Ja? Tie var būt izbraucieni, tās var būt pārvietošanās. Ja? Būs jāmaina plāni, kā arī iespējams būs jāmaina maršruts, rīcības taktika, ja? Tāda diezgan nervoza patiesībā diena un arī saspringta, ja? Bet šodien vajadzētu censties tā kā nosēdēt uz diviem ķeblīšiem, ja? Lai visu paspētu. Bet paspēt paspēs visu, ja? Tikai diena būs nervoza. Šeit vajadzētu visu rūpīgi izanalizēt, ja? Pārdomāt, izdomāt. Un tad tikai mēs varam kaut ko darīt, rīkoties, lai mums viss tā mierīgi izdodas, ja? Un vajadzētu arī paskatīties uz lietām daudz savādāk, ja? Jo ir patiesībā variantu, daudz un dažādi. Ja, tātad visu šodien pēc iespējas censties mierīgi, nesasteidzot. Ja? Cenšamies tā kā būt arī stabili. Ja? Stabili savām kājām, stabili savās domās, stabili savās rīcībās. Lai mums visiem ir izdevusies skaista un super forša un piepildīta šī diena ar dažādiem superīgiem notikumiem. Paldies, Lenormand Kārtī, paldies arī jums par uzticēšanos.